Mums ir arī sazvanījis kāds klausītājs. Halo! Jā, lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžam slavēts. Kas mums zvana? Nu, zvana Inese Slišāne no Liepājas, no Kurzemes, kur jau tik daudz šodien esat pieminējuši. Jā, mums ļoti līst, varbūt tāpēc arī kurzemnieks ir tagad tāds ļoti neaktīvs. Jā, un nu jā. Vienkārši izbauda radio ētera klusējot. Nu, varbūt, jā, varbūt viņš ir nobijies un paslēpies kaut kur no lietas, jā, un nezinu. Jā. Jā, Ines, tu esi arī viena no mūsu raidījumu vadītājām. Mums vienmēr ir prieks vienu reizi mēnesī, lai gan tik reti un tomēr dzirdēt šo raidījumu, šīs liecības, kuras gatavo ŠMNF un priecāties un stiprināties. Vai tu vari padalīties un šoreiz tu būt liecinātāja lomā un pastāstīt, kādēļ tu klausies, kādēļ atbalsti un kādēļ tu atbalsti radio arī ar savu brīvprātīgo darbu? Nu, jā, nu, varbūt negluži es pirmo reizi liecināšu. Mēs vairākas raidījums ar vīru esam runājuši un liecinājuši par Dievu darbiem mūsu dzīvē. Un, nu, Radio Marija, nu, man liekas, kad ir ārkārtēji svarīga radio stacija, jo, nu, kur tad vēl tās liecības pastāstīt, un tas ir man tās, ka tik svarīgi, kad klausītāji var dzirdēt, ka Dievs ir dzīvs, Dievs darbojās, un nekas nav mainījies kopš tā laika, kad viņš bija kopā ar apustuļiem, saviem mācekļiem, un kad viss notiek, brīnumi notiek dziedināšanas, notiek Dievs runā caur savu vārdu, un ir tik daudz spēcīgu liecību, kā Dievs atgriež cilvēku pie sevis, ka tas ir tik labi, kad tas vārds viņa izskan, un liecības ir jāsaka, jo liecībās ir spēks, un es arī tiešām gribu iedrošināt katru klausītāju teikt un runāt. Un nebūt tas nenozīmē to, kad mēs kaut kā sev paaugstinam vai kaut kā, kad mēs esam lepni, nu, kad tā kā mēs ieejam lepnībā, bet mēs paaugstinam Dievu ar to, un liecības ir jāsaka, noteikti jāsaka, viņas ir jārunā, un radio arī, kāpēc, nu jā, tieši tad tā kā es teicu, jā, kad šis kanāls tiešām dod šo iespēju, lai dzird šīs liecības katrā pilsētā, katrā mazākajā nostūrītī, un es arī ļoti priecājos un vienmēr esmu tad īpaši aizkustināta bijusi par šiem te gados vecākiem cilvēkiem, kuriem varbūt nav iespēja dzirdēt patiesību bieži no laikrakstiem, no televīzijas, bet es domāju, ka šis ir patiesības radio, kad šeit tiešām, nu, nemaldīgi var klausīties un ticēt tam, ko saka, un ja apkārtējā pasaule mums mēģina bieži vien iestāstīt kādas melus vai kā, tad šeit tiešām ir patiesība un Dieva vārds, un jā, un tāds spēcinājums, stiprinājums noteikti. Jā, saki, lūdzu, tu esi arī kopienas sastāvdaļa, tu piederīji ŠMNF kopienai. Vai caur kopienu tev ir nācies saskarties ar kādiem cilvēkiem no Libānas vai ar pašu valsti? Un vai tu zini, vai tur ir darbojas arī šī kopiena? Jā, zinu gan, jā, ar Libānu mums ir īpašas attiecības tieši Latvijai un tieši kopienai, jo ļoti interesanti, kad tad, kad bija starptautiskā kopienas nedēļa, tad Latvija bija nākošā sarakstā iz Libānas, un vienmēr nākošos lūdzu lūgties par iepriekšējiem, nu tā ķēde tiek veidota, un tā tad bija Libāna, un tad Latvija, un tā tad Latvija lūdzās par Libānu, ja? Un vēl kas ir ļoti tā, tas, kad nu, bija šis sprādziens pagājušā gadā Libānā, un pēc tam kopiena arī veidoja filmu, jo kopienā ir šis te Net for God tīkls, ja, un YouTube kanālā var arī atrast šo filmu, viņa ir latviski tulkota un saucās Rekonstruēt kopā, 30 minūtes šī filmiņa ir tiešām
tur var redzēt, ar kādu, ar kādu deksmi viņi iet palīgā šo, šo pilsētu atkal pacelt, jā. Nu, tas man arī liek domāt par, par radio Marija Latvija ģimeni, jo tā, radio tā ir ģimene, šis radio ir ģimene, jā, jūs tiešām, es jūtos ļoti piederīgi šai ģimenei, jā. Un es esmu ļoti priecīga, ka arī radio būs Libānā un izskanēs, ka viņi varēs veidot savu ģimeni šajā radio, tajā ietvarā. Nu, jā. Nu, redz, tad paldies par tavu īso dalīšanos. Es domāju, ka mēs tulīt arī atskaņosim kādu dziesmu. Jautājums vēl tāds, vai tie libānieši, kas lūdzās, kādā valodā tas notika? Jūs... Kur lūdzās? Tu stāstīji par šo kopienas tikšanos un bija šī lūkšana latviešiem par Libānu vai libāniešiem par Latviju? Nē, vienkārši ir, ir tiek veidots šis te saraksts starptautiskās kopienas, ja, un tiek sarakstā ieliktas visas kopienas valstis, un sarakstā, kas ir nākošā valsts, lūdzās par iepriekšēju. Nu, tātad mēs latviski lūdzamies par Libānu. Ja? Ak, tā. Mēs lūdzamies, mēs viņus nesam savās lūkšanās. Ja? Tā kā, nu, mums ir tāda saistība arī ar Libānu kopienai. Ja? Nu, redz, tieši. Jebkurā gadījumā Dieva apredzības spēkā mēs šobrīd arī visi Latvija, visi kopā, visi radioklausītāji lūdzamies par Libānu un viņus atbalstam. Paldies tev, Inese! Brīdīgi, jā. Jā, labi, sveicīgi paldies, jums sveicīgi. Tiešām dienu, jā, jā, ar Dievu. Ar Dievu. Nu, redz, kā tiešām tādā skaistā Dieva apredzībā latvieši lūdzās par Libānu ārpus MNF kopienas ieturiem, teikt, visas Latvijas mērogā. Tad mēs turpinām, protams, lūgties, nest savās sirdīs šo ideju, šo domu un arī atbalstīt finansiāli. Un tad vēlreiz aicinu tevi, klausītāji, būt žālsirdīgam, būt, praktizēt žālsirdību un arī atbalstīt finansiāli. Tad vairāk ko sveidos, kā to var izdarīt, to var uzzināt Radio Marija mājaslapā rml.lv slīpsvītra ziedo. Vai arī jau tagad zvanot uz ziedojumu tālruni 900-06769. Un, protams, lūdzu, lūdzu pastāsti par to mums, lai mēs varam pēc iespējas ātrāk apkopot šos te... šo te skaitli.